Krievijas pilsoņkarā, kā zināms, cara Ērgliem bija divas galvas ģermonī. Viena tā bija Krievijas šovniskā impērija, otrā Baltvārds muģinizība, kas abas knābāja mūsu arī latviešu tautu. Un tāpēc latviešu strādēja papriekš šit vāciešu pat Rīgas frontē, un vēlāk devās sadeva pa kaklu Krievijas impērijas atjaunotājiem, pie Orlas, pie Kromiem, un šī dziesma nāk no pilsoņkara. Daugava, eic, kā tu sērgava, kam ne tā? Thanks.
tagad būs tev viena interesanta, man pašam interesanta atzīst. Jo instruments ir ļoti sarežģīts, tāpat kā var teikt, gan izkā ērģels, tikai ļoti mazāk. Jā, utiķē. Tā kā strelnieki bija ļoti pašpietiekami, atapīgi. Ne tikai kaujā bija prašākie, varonīgākie, bet arī sazīmē. Atlaid, kas par rokas bija, ar to spēlēja. Ja bija instruments, ne, paņem ķemmīti un laidu vajā. Tagad būs pa tādu ļoti populāriem strelnieku epitetiem, ja? Grīziņkalns, Čiekurkalns, tur latvieši, tie, kas veido pirmos trīs bataļons vēlākos pulks. Kontingents, latviešu priekšpilsētas, pašpuiks, zēni. Tie bija dušīgākie urrā puiks, kas gāja pirmie kaut karo un sisties. Un tie viņi kāja gāja pie meitām arī tāpat dušīgiem. Yeah.
Tev tuvojas un pāri tikt, ja kāru
bija dziesmas no visanākiem laikiem līdz mūsdienām jaunās skaņās, tātad ar mūsdienu mūziku piedalīšanos ar viņu veiktām apdarēm, lai varbūt caur šīm jauno skanējumu, jauno jaudu iesaistīt jauniešu, lai viņi meklētu šīm dziesmām saknes un nonāktu pie tradicionālā latviešu karavīru dziesmām. Un tātad es jau minēju priekš šīs pasākumus, un mēs gribam vienu šo jauno mūzikas albumu pasniegt. Šī idejas autora veica. Paldies! Nu, tad pēdējā visu latviešu strādnieku bataljonu kauju dziesma. Pierakstos minēt arī praktiski. Alisants Grīns savā dvēsē Putinī minējis ir gan trešā kursēta bataljona viņš pieminējis, bet mēs zinām, mūs iedziedājuši gan no piektā Zemgales slavenā bataljona Julijas Šuļinās balodas, gan no septītā Balkas bataljona Jānis Frišs. Tā kā visos pulkos ir dziedāt populāru kauju dziesmu. Un tagad kaujā dzied viņa jau futbola fani, kas plēdā Latvijas ielās futbola spēlē. Tā kā dziedam visu līdzi. Uz priekšu latvieši un futbola!